Citreiz dzīvojis kāds puisis, vorons koklētājs. Kad viņš koklējis un dziedājis, tad putni salaidušies bariem klausīties, un nitnākie zvēri palikuši kā jēri. Reiz puisis naktī apmaldījies mežā, un nevilšs iekritis vilku bedrē. Vilks savām zvērošām acīm nācis puisim pretim, un pat labam taisījies puisi aprīt, bet tad šis sācis koklēt un dziedāt, un vilks sācis kaukt līdz skaistajām skaņām. Un tā arī viņš viņu nesaplosīja. Gaismiņā puisis izlecis no bedres, gājis uz mājām, bet vilks, tecēdams kā sunīts nopakaļs, pavadījis lielo koklētāju līdz vārtiem un negribējis nemaz vairs uz meža atpakaļ griezties. Un viss. Jā.